Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien debesis vietām ir apmākušās, bet brīžiem tās arī skaidrojās, un rīts ir augsts, jo gaisa temperatūra visā valstī ir no -1 līdz pat -3 grādiem. Un augstāks ir gan vietām valsts austrumos, gan arī vietām jūras piekrastē. Šodien vējš būs lēns un galvenokārt pūtīs no dienvidu puses un tāpat arī dienā. Dienā gan šeit ir izveidojusies neliela tehniska problēma, bet dienā nokrišņi ir gaidām galvenokārt valsts dienvidos un pavisam neliels slaps sniegs un arī sniegs, bet dienas laikā arī vējš saglabāsies lēns un būs arī diezgan vēss, jo gaisa temperatūra būs -1 + 3 grādu robežās. Un arī galvaspilsētā šodien diena bez nokrišņiem ar lēnu vēju un diezgan vēsa. Savukārt tālākajās dienās būs vēl nedaudz augstāks un kļūs